Tev viņa ritenis ir? Tiesības. Sveiki! Jā. Šodien mēs esam pie CSDD pēc velotiesībām. Ceļu satiksmes drošības direkcija pēc velotiesībām. Un izrādās velotiesības var nokārtot pa brīvo. Pirmā reizē. Atbildēts 10 jautājumiem. Var ielaist 2 kļūdas. 2 kļūdas. Tagad ir tāda baigi interesantā situācija. Vidējā ir 3. Jo man jau ir B kategorija. Jūs ejat pēc baltajām šodien? Jā, Jāni iet pēc baltajām, bet Gintam vēl nav nekādas tiesības, tā kā redzēsim, kuram kurš dabūs, kurš ne. Jā. Vēl vienreiz teorija kārtot, pēdējo reizi pēc roza atlētības. Nākšu tikai 3 reizes, tā pirmā, ja? Sveiki, kur var nokārtot velosipēdu tiesības? Jāiet tajā zālē, jāņem rindas numuriņu un jāvēl. Labi. 7, veselu pusstundu jāgaida. 26. kabinets. Pēc tam B kategorijas uzreiz. Uzreiz jāiet. Izrādās man nav. Nevajag? Nē, man ir B kategorija jau autovadītāja, un es varu uzreiz vienkārši izņemt. Man nav eksāmens jākārto. Sodīts laimīgais. Mums bija jāizlējās. Nu, kā? Viena kļūda. Es nezināju, ka 2 velosipēdus blakus var atstāt uz ceļus, uz brauktuves. Es domāju, ka jāatstāj uz ietus. Kādu? Šreiz, kur var braukt uz maliņā, noparkot un iet prom. Uz ielas? Uz ietu. Nu, uz brauktuves, jā. Nu, tur bija zaļā josla, ietve un brauktuve. Un uz brauktuves maliņā atstāt 2 riteņi bez vadītājiem. Un prasīt, vai šitā var atstāt vai nevar. Es uzrakstu, ka nevar. Izrādās, ka var. Un cik Gintam kļūdas? Man bija vecās trešas, kas gāja pa priekšu. Pilsēta, ceļš un ietuva. Un pa ietuvas vēl tās vecās tantes. Un aiz viņām braucējs. Vai tā ir, ne? Kurš ir pareizais tieši, vai tāds, ka viņš brauc aiz viņām pa to ietuvu vai pa ceļu? Izrādījās pareizais bija tas, ka viņš brauc viņām aiz muguras nevis pa ceļu. Čau. Mēs esam pilntiesīgi ceļu satiksmes dalībnieki tagad. Varam droši braukt, nebaidīties no mēnešiem, nebēgt. Nu, neievērot noteikums kādas laika. CSDD bija diezgan foršs vērts. Tā kā mēs arī to noskaidrojam, kad sapratām, kāpēc vispār CSDD padarīšana ir tik dārga, jo tur viss šito nenormālo, cik viņi stāv 4 stāvu māju, kondicionēt visu dienas. Cipars droši vien beigās labs ir. Ziemā silda, kāds cipars. Jā. Kur mēs tālāk? Mēs uz veikalu pēc saldējumu. Tā kā, ja arī jūs vēlaties iegūt savā īpašumā šādu papīrīti, tad brauciet uz CSDD, tur jums būs jāizpilda tests ar 10 jautājumiem. Un, ja jums būs mazāk par 3 kļūdām, tad jūs savā īpašumā iegūsiet šādu velosipēdu vadītāju apliecību. Gins nokārtoja testu ar 2 kļūdām, pierādīja, ka to var izdarīt bez kādas iepriekšējās sagatavošanās. Tā kā mierīgi brauciet, un pirmo reizi tests ir pilnīgi par brīvo. Un vēl CSDD šomēnes ir pagarinājusi velosipēdu reģistrāciju internetā. Tā kā, ja jūs arī velosipēdu gribat piereģistrēt par brīvo, tad ejiet uz CSDD mājaslapu un meklējiet, kur var atrast riteņu reģistrāciju.